Apgaita, ikvakar apgaita, policijas dodas, pastaigā pa rajonu. Hei! Paska! Beigts. Viņu, man liekas, ka pazinu, vai līdzīgs tam vienam aktierim, vai labi ģīmes varēja stāstīt, rādīt tur visu jau kādu. Jo! Baigi dzīvīgs ģīmes bija. Jā. Jamajo. Klausies. Sastādām protokoliņu. Jā. Tā. Tā, kas te tūmā? Vidējas miesas būves. Jā. Gadi tā 42. 45. Nu, 47. Tā, labi, kurā vietā tā... Bļāc. Kā to skolas sauc? Ģimnāzija. Kā rakstās ģimnāzija? Jo godīgi es nezinu. Ai, zini ko? Pārvelkam tuvāk pastam. Paldies. Tu tam teiksiet par gājumu.